Ben. Varbūt jūs vēlaties vēl kaut ko? Es tu? Tu esi? Es tu? Nē, tā nevajag. Mr. Bombastic! We order some bombastic, romantic, fantastic lover. Shaggy! Mr. Lover. I'm Mr. Lover, girl. Mr. Lover. I'm Mr. Lover. She call me Mr. Bombastic. Send me fantastic. Ah, man. So then, sir? Yeah? No. Pat mums ir bijis. Ļoti rāk, okay. Nebūtībā? Jā. Tagad var ielikt? Autopilots! Autopilots turbīnā! Tev kādi pieci gaisā tos balons! Jā, nevajag pārāk tā! Tas ir disko. You can't stop, can't stop. You can't stop, can't stop. Tik labi, tas ir labi. Tur tā pārāk tā šis going down here. Baran gardais! Yeah, we're drinking some brown. Yeah, we're drinking some brown shit. Some brown shit. Brown shit, man. Gaša, ka jāstai. Good red. Baltmaize ketchup. Man kā tā vajag. Atspies nost! Atspies mājās! Sāles un bēkēls un prom! Prom! Nedēļu! Vakar būtu augur. Nedēļu! Nedēļu mežā pie ezerā. Skaisti dabar. Sirdīk vēlo mīlestības liesmas. Ieraugot tevi, kā sastindza stāvu. Nespēlams izteikt. Tavu vārdu. Ko? Pateikt tev visu, ko jūtu. Šodien ne. Ja vien tu to sādzirdētu. Saules stāvētu.